Labdien, mani dārgie! Šodienas tēma ir lūkšanas ietekme. Jēzus mācīja pats no savas dzīves pirmkārt, ka lūkšanai ir liels spēks. Viņš pēc garas darba dienas, kalpošanas dienas gāja kalnā lūdza Dievu un tālāk redzam nākamajā dienā atkal bija svētība, gudri pieņemt lēmumu, izvēlēt mācekļi. Un tā Jēzus gāja līdz pat Golgatas krustam, Ģetsemanes dārzā, arī sauca uz Dievu, kliedza un Dievs viņu stiprināja. Un viņš teica saviem mācekļiem, lai arī viņi lūdz vismaz vienu stundu, lai ir nomodā lūkšanā, lai viņi lūdz par sevi, lai viņi neiekrīt kārdināšanā. Tad, kad mēs esam sadraudzībā ar Dievu, kad mēs lūdzam, lai Dieva roka ir ar mums, lai Dieva klātbūtne būtu mūsu dzīvē, kad mums ir šī te sadraudzība ar Dievu. Dievs stiprina mūsu garu, tātad mēs saņemam svaidību, mēs saņemam Dieva klātbūtni un tad, kad mēs ejam caur kaut kādām problēmām, caur kaut kādām grūtībām, Dievs dod mums visu nepieciešamo. Tāpēc Dievs saka, ka ir lūkšanai ļoti liels spēks un arī Jēzus līdzībās mācīja, lai mēs lūdzam un lai mēs nepagurstam. Tad, kad mūsu dzīvē ir kaut kāda problēma, mums jāiet pie Dieva un jāsaka, Dievs, man ir problēma ar veselību. Mēs zinām, kas ir rakstīts Dieva vārdā, mēs ejam uz Dieva vārdu pamatu, mēs ar Dievu par to runājam. Tātad ļoti labi, kad ir kaut kādas sfēras dzīvē un tu zini, ka Dievam tas interesē, kas notiek šodien ar tevi. Tāpēc Dievs saka, lūdz, un tad tu nepagursi, un tu varēsi iziet visam cauri. Tāpēc arī Bībele teiks, ja kāds no jums cieš, lai lūdz Dievu. Tātad ciet vienalga, varbūt kaut kāds dvēselīgs problēmas, varbūt kaut kāda netaisnība radusies tavā dzīvē. Ej pie kunga, un kungs runās uz tevi. Ne tikai tu ar Dievu runās, bet tu redzēsi, ka Dievs uz tevi runās. Tāpēc ietekme caur lūkšanu uz tavu dzīvi un tad tu redzi, ka Dievs darbojās un tu sāc lūkt par citiem cilvēkiem starp citu. To, ka tu esi ticīgs vai tu tagad meklē Dievu un tagad lasi Bībeli, tev liekas, ka tu meklē Dievu. Īstenībā kāds ir meklējis Dievu, ir lūdzis par tevi un tagad tu esi ticīgs vai nu tagad tu sāc ticēt. Un domā par to, ka jāiet uz draudzi, ka jāiet šis ceļš, jo bez Dieva nav jēga dzīvot. Tātad tā ir lūkšanas ietekme. Tāpēc ir garīgā pasaule un Dieva spēks atraisās. Tad, kad mēs sākam lūkt, Bībelē teiks, jums nav, tāpēc, ka jūs nelūdzat Dievu. Tātad nav, tāpēc, ka Dievs saka, es gribētu dot, bet tu nelūdz un garīgajā pasaulē ir šie te likumi, ka Dievs mūs paņēma no tumsas varas un pārceļ savu dēlu valstībā tad, kad cilvēks sāka lūkt. Tātad Sātans neatlaidīs. Dievs grib, lai visu to glābt un nāk pie patiesības atziņas. Bet Pāvils tur saka iepriekš, lai mēs lūdzam par visiem cilvēkiem. Tāpēc, ka Dievs grib, lai visi būtu glābti, tad mēs lūdzam un Dievs glābi. Tātad Dievs var izdarīt to, tāpēc, ka bija lūkšana, bija konkrēti teiks, Dievs, es lūdzu tevi glābi manu meitu, manu dēlu, manus kaimiņus. Tātad tā ir 100% atbildēta lūkšana. Tātad, ja tu ticībā stāvi, ja tu saki Dievs un tu sauc to cilvēku vārdā, vai vienkārši tu kopumā saki Dievs glābi, Dievs ietekmēs. Varbūt tavs acis to neieraudzīs. Varbūt tu nezini, kas notiks viņu sirdīs. Iespējams, te kaut kā darba kolēģi vai kaimiņi, varbūt tu pārvietosies, tu varbūt viņus vairs nesatiks, bet zini to, ka Dievs darbojas un mums ir jālūdz. Mēs arī mācam mūsu bērniem, tad ir ātrā palīdzība, brauc. Mēs uzreiz sākam lūgt Dievs. Ja tas cilvēks tur varbūt ir uz miršanu, lūdzam Dievs glābiņu. Tāpat lūdzam par cilvēkiem. Tāpēc ļoti svarīgi, lai mūsu dzīvē būtu šī te aktīvā aizlūkšana, lai mums ir pirmkārt aktīva sadraudzība ar Dievu, un tad pats Dievs
liek tās vēlēšanās mūsu sirdīs. Tāpēc redzi, kad mēs lasam Ezehiēla 22. Nodaļu, 30. Pantu rakstīts tā. Es meklēju viņu vidū kādu, kas nostātos par saviem tautiešiem, kā mūris un aizstāvētu zemi manā priekšā, ka es ar savu tiesas spriedumu to galīgi nepazudinu, bet es neatradu nevienu. Dievs saka, es meklēju cilvēku, kas nostātos kā mūris par saviem tautiešiem, lai es neiznīcinu, lai nenotiek nekāds ļaunums. Bet es neatradu nevienu, tāpēc Dievs vienmēr meklē vismaz vienu cilvēku. Un es ticu, ka šodien ir ļoti daudz mūsu vidū tādu, kas iestājās ne tikai par savu dzimtu, bet iestājās par arī savu tautu. Es ļoti lūdzu, Dievs, man svētī konkrēti šo te cilvēku. Paldies Tev, mans Dievs, ka šodien Tu dod šo te ticības impulsu, ka Tu šodien dod mums arī kā draudzei, saprast to, ka mums ir liela svētība dot, ka mēs varam lūgt līdzīgi, kā draudzi lūdzu par Pēteri. Un notika lielas zīme un liels brīnums, ka Pēters bija atbrīvots no cietuma un varēja nākt un varēja kalpot tālāk. Tāpēc, Dievs, mēs ticam tam, ka ir ļoti liels spēks, tad, kad mēs lūdzām. Dievs, palīdz, lai mēs esam sakoncentrēti, lai mēs esam vienoti, jo Tu teici, ja būs vienprāts kādā lietā, tad jums dos to Tēvs. Es ļoti esmu pateicīgs par to, ka, Dievs, mēs varam būt jebkurā vietā kopā ar Tevi, ka mēs varam lūgt, Dievs, mans dārgais. Paldies Tev, ka Tu ne tikai mūsu vārdus dziri, bet Tu saki, ka Tu arī to, ko mēs pat domājam, uz to Tu spēji mums atbildēt un pat dot mums vairāk. Slavu Tev par visu. Jēzus vārdā. Āmen. Uz redzēšanos. Visu labu.